Adventa ir Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Daudzās mājās un pilsētas Adventas vainagā, skverā pie Svētā Pētera ķēdēs Romas katoļu baznīcas, jau aizdikta pirmā svece. Šogad gaidītākie un brīnumainākie svētki sevi pieteic kā skanīgie Ziemassvētki. 4. decembrī jau sākās Ziemassvētku konkurss. Laikā līdz 29. decembrī pilsētas organizācijas un iestādes var pieteikties dalībai konkursā ar savu ēku un teritorijas rotājumiem, kuros ir mūzikas un skaņas elementi. To var izdarīt domes informācijas birojā vai pilsētplānošanas un būvniecības departamentā. Līdz 19. decembrim Daugavpils novadpietniecības un mākslas muzejā turpinās labdarības akcija Sniedzot prieka mirkli. Tā ir iespēja ziedot rokdarbu materiālus biedrības ilgas radošajiem cilvēkiem, invalīdiem ar kustību traucējumiem. Īpaši bērnus gaidīs dzīvnieku sēta, aitas, trusīši, ponī, kazlaini, alpaki. Tā iejutīsies vienības laukuma svētku atmosfērā un priecēs apmeklētājus no 9. decembra līdz 7. janvārim, no 11. līdz 16. Dāviniet bērniem neaizmirstamus mirkļus. Rūķu namiņš ar tā iemītniekiem vienības laukumā gaidīs mazos apmeklētājus katru dienu līdz 7. janvārim. Šeit pastāvīgi notiks radošās darbnīcas, bērnu tikšanās ar salavecīti un viņa palīgiem. Šajā dienā vienības laukumā sāks darboties arī slidotava. Tā būs atvērta katru dienu, darba dienās no 14. līdz 22. brīvdienās no 11. Sestdien 9. decembrī 16.30 notiks galvenās pilsētas egles iedegšana. Vienības namā sāksies radošās meistara darbnīcas bērniem kopā ar pilsētas biedrībām un kolektīviem. 16. decembrī 2010. Visi tiek aicināti uz Ziemassvētku tirdziņu Rīgas ielas promenādes posmā starp Cietokšņa un stacijas ielām. Mēs visi šajā laikā gaidām brīnumus dāvanas un patiesu prieku, iespējams, ka to visu varēs atrast Ziemassvētku priekšvakarā šeit. 24. decembrī Daugavpils Svētā Pētera ķēdēs Romas katoļu baznīcas pagalma teritorijā notiks Betlēmes svinīga atklāšana. To varēs apskatīt līdz jaunā gada 2. februārim. 26. decembrī 2017. Sāksies Ziemassvētku akcija Iedegsim pilsētas sirdi. Kā daļiņu no savas sirds iedegsim svecīti, lai spožā Ziemassvētku gaisma kā dzīvības un labestības simbols ienāk mūsu sirdī un dzīvē. Visi tiek aicināti. Sīkāka informācija portālā Daugavpils.lv.